Masu mēdījos izskanējusi ziņa par plānoto tirgus laukumu izbūvi un tautā sauktā Aivaras stādu tirdziņa rekonstrukciju radījusi zināmu satraukumu pašos tirgotājos. Lai arī darbi tiek plānoti tieši viņu un, protams, pircēju interesēs, neapmierinātība rada fakts, ka tas varētu notikt pavasarī. Pavasaris ir tas aktuālākais taisnī tirgus laiks, pēc tam jau ir kūtrāk. Bet taisnī tas, var teikt, aprīļa beigas, nu, no laika apstākļiem jau atkarīgs, bet, principā, aprīļa beigas, maijas, tas jau viss enerģiskākā tirdzniecība. Mums diezgan šoka tirgošana bija tad kaut vai, kad ielu rekonstruēja. Cilvēki redz, ka te kaut ko remontē un būvē, un viņš vispār nemaz neiegriežas tajā tirgu. Un tā ļoti iespējams būs arī nākošu sezonu, ka te kaut ko jauks un remontēs viņš, tur remonts, tur mums nav ko meklēt. Satraukumu pastiprina fakts, ka stāda audzēšana tiek plānota jau laikus, un darbs pie jaunā sējuma uzsākts jau oktobrī. Gan sēklas, gan jauns stādi, kas ir rudenī jāpasūta, bet tie ir ļoti lieli ieguldījumi priekš tādiem audzētājiem kā mēs, vai ne, jo ja mēs nevaram to realizēt, tad mums nav nozīmes ieguldīt līdzekļus. Kā skaidro Madonas Nodu pašvaldības speciālisti, šobrīd tirgus laukuma būvniecības projekts apstiprināts vien vietējā rīcības grupā un iesniegts lauka attīstības dienestā. Taču tas, vai iecera tiks īstenota un kādi būs darba īstenošanas termiņi, zināms būs vien pēc vairākiem mēnešiem. Mums nav apstiprināts projekts, mēs šobrīd vispār nevaram runāt par kaut kādu darba grafiku sadalījumu vai darba organizāciju. Šobrīd tie ir tādi pieņēmumi. Un tos pieņēmumus droši vien apstiprinās vai nolieks projektētāji. Projekta īstenotāji sola, ka uzsākot darbus, laikus tiks padomāts arī par tirgotājiem, radot iespēju savienot tirgošanos un būvdarbus vai ierādot citu tirdzniecības laukumu. Ja nu gadījumā mums ierāda laukumiņu citur, kur tirgoties, tad mums tai jāsagatavojas kaut vai jāiegādājas nojumē, galds, jo nevar taču arī stāvēt karstā saulē visu dienu, tas... Ne pats nestādam, tas ir labi. Tikpat liela neapmierinātība izsaukusi tautā dzirdēta ziņa, ka nojaukta tiks nojume un katram tirgotājam ierādīts vien neliels laukumiņš vai tirdzniecības būdiņa. Mums visiem ļoti patīk šī nojume, jo mums kaut kā tas saistās ar latviskumu, ar taisnī, ar zemi, ar stādiem. Taisnī šī nojume ir. Es nezinu, mums tā vismaz pašiem liekas. Varbūt mēs esam pieraduši, jo mēs jau šeit esam vairāk kā 20 gadus. Nojumi plānots tā kā rekonstruēt un atjaunot. Mēs gribam arī nodrošināt, lai šeit būtu elektrība, ūdens un citas komunikācijas, kā arī sakārtot ūdens atvedi uz laukumu. Ja šobrīd, pieņemsim, tajā laukuma galā nav tā tirdzniecība attīstīta, tad viņu varēs attīstīt arī tajā laukuma galā. Līdz ar to vietas paliks vairāk. Par tirgošanās vietas lielumu Kalaš katram esot jāvienojas ar tirgus administratoru, ka šī gadījumā ir sijā ādereā. Ņemot vairā tirgotāja nelielo skaitu ikdienā, problēmu nevajadzētu būt. Taču savādāk situācija varētu izveidoties brīžos, kad šeit paredzēti lielāki svētki un kultūras pasākumi, tostarp kartupeļu svētki. Rīkojot svētkus, te būs nedaudz saspiestāk. Bet nu, mēs limitēsim šo tirgotāju daudzumu, kas var tirgoties svētkos, priekšroku dodot vietējā reģiona ražotājiem. Šis laukums vairāk būs domāts kā mājaražotāju amatnieku un zemnieku tirdziņš, kur cilvēki nāk arī atpūsties un saiet laukumā tirgus katru mēnešu otrajā sestdienā paliks kā tirgus, kur var nopirkt gan rūpniecības preces, gan importa. Projekta kopējās izmaksas sastāda aptuveni 100 000 eiro. Tirgotāji nenoliec, ka tā īstenošana nestu labumu gan pašiem, gan iedzīvotājiem kopumā. Vien lūdzu ar sapratni attiekties pret viņu darbu. Varbūt liekas, kad stāda audzēšana ir tāda viegla maizīte, bet diemžēl tā tas nav. Mēs tāpat pērkam un sūtam profesionālās sēklas, kas nebūtu nav lētas, tāpat kurināšana un audzēšana un te no kastītes to savu maizīti pa centiem vien pa stādiņam salasam. Un tas maizis ir mūsu, kā saka, nu, maizīte visam gadam reāli sakot. Varbūt mēs nepareizi, mēs vienkārši varbūt mums ir pamaz informācijas, tā varētu teikt. Jo mēs tiešām nezinām neko, tik cik no avīzes un no televīzija bija pirmā, kur mēs kaut ko uzzinājām. Kā liecina tirgus laukumā notikusī diskusija, iemesls satraukumam ir informācijas trūkums. Tādēļ novada pašvaldība aicina arī vienu jautājumu griezties pie domas speciālistiem, tā izvairoties no pārpratumiem un liekas ažiotāžas.